Rēzeknes novada cukursātā keramiķu Staņislava Viļuma un Violas Annas Bīriņas darbnīcā tika kurināts Podnieku dienu centrālais cēplis, kurā apdedzināti 13 autoru darbi. Kurināja 12 stundas, temperatūra bijusi pietiekoši liela, vietām paskatos tā kā drusku par daudz, trauki nedaudz pašķobīti un pārliekas temperatūras, bet viss kārtība. Glazūra nostrādāja, tā ka rezultāts ir ļoti labs. Pie cēpļa pulcējušies interesenti, lai piedalītos apdedzināto māla mākslas darbu izņemšanā. Ar baltiem cimdiem rokās melnos traukus vēl siltus nesot ārā. Tagad mēs ņemam laukā no krāsnes, piedalāmies arī visā procesā un ļoti interesanti ir. Un veidojam tik skaisti. Ar Podnieku dienām pašiem keramiķiem sākas aktīva darbības sezona, kad tiek izgatavoti trauki un uzņemti pie sevis darbnīcā ciemiņi. Podnieku dienās pašiem keramiķiem ir iespēja redzēt, kas gada laikā viņu pašu paveiktajā ir mainījies. Tu nevari būt visu laiku vīnēts, tīpaši, ka Podnieku dienas jau tuvojas 40 gadiem, kad jūs notiek. Un tāpēc tu sevi pamaini, tu skatīs, ko ir citi izdarījuši. Nesēsim, ka te ir špīkošana, bet te ir pozitīva iedvesmošanos. Podniecības tradīcijas ir viena no spilgtākajām Latgales nemateriālā kultūras mantojuma sastāvdaļām. Ar Podnieku māla mākslas darbiem asociējas arī Latgale. Es vispār esmu Svilpaunieku fani. Tāpēc, ka jūs zināt, kā ar Svilpaunieku sākās Podnieks un ar Svilpaunieku Podnieks nobeidās. Un to teica Antonu Ušpeļu. Tētis, Ušpeļu dzimtes pamatlicējs, viņš teica tā, kad es biju mazs, tad es pie onkuļa mācījos Svilpaunieku taisīt un iemācījos. Un tagad tu redzi, man rokas ir savilktas, visi tie medzli rokām savilkti, un tagad es atkal taisu Svilpaunieku un mācu savam mazdēlam. Pēc cepļa izņemšanas Podnieku dienu apmeklētājs teica izvēlēties sev tīkamāko trauku, lai vēl siltu tikko ieļotu sev par piemiņu iegādātos no 38. Latgales Podnieku dienām. Lāsma Zutarta, Svītols, speciāli Latvijas televīzijai.